Ventspilnieki būs pamanījuši, ka pie pilsētas ūdens tilpnēm ir uzstādīts izglītojošs informatīvas zīmes ar lūgumu neberot pils ar maizi. Diemžēl labu nodomu gribēdami, ventspilnieki dodas uz dīķiem, cilvēki bieži vien tur dodas ar bērniem, ņem līdzi mīkstu maizi un dodas uz parkiem vai kanāliem. Tā labi pavadot laiku. Diemžēl šāda rīcība patiesībā putniem nodara vairāk ļaunuma nekā labumu. Tas var izraisīt smagas slimības, tai skaitā paralizējošo slimību, ko sauc par eņģeļu spārnu. Tas ir mokošs stāvoklis putniem. Audziniet savus bērnus atbildīgi. Nemāciet barot pīles ar maizi, bet gan ar vērtīgām un veselīgām vielām. Tie ir graudi, sauspuķi sēkliņas, kas veikalā nemaksā dārgi, linsēklas, sezama sēklas, tāpat pīlēm gašo zaļie salāti, arī ķirbju sēkliņas un, protams, specializētā putnu barība. Putnu barība nedrīkst būt sālīta. Arī sāls putniem ir bīstama. Tās nevar būt sēkliņas ar sālu, ko pērkat veikalos. Ja pamanat, ka kāds blakus jums neņem vērā šīs zīmes un turpina barot pīles ar maizi, tad palīdzēsim un pastāstīsim šiem cilvēkiem, ka tas ir kaitīgi putniem. Informatīvās plāksnes pilsētā ir uzstādīts vairākās vietās pie ūdens tilpnēm, jo pīles dzīvo vidumupītē, Reņķa dārzā un arī Jūrmalas parkā.